atvaļinājuma laiks. Daudzi vecāki ceļos gan kopā ar saviem bērniem, gan bērnus vēlēsies laist ceļojumā vienus pašus, gan varbūt kādu citu personu pavadībā. Tās var būt gan vecmāmiņas, gan skolotāji, treneri un varbūt arī pat kaimiņi vai bērnu draugu vecāki. Līdz ar to ir jāatceras dažas lietas, kas ir saistītas ar bērnu ceļošanu. Un proti, pirmais lielais jautājums ir tas, ka bērni, Latvijas Republikas pilsoņi no 7 gadu vecuma Eiropas Savienības valstīs var ceļot vispār bez vecāku piekrišanām un bez pilnvarām. Bet arī šajā gadījumā es, protams, aicinu vecākus padomāt par pilnvaras izsniegšanu kādam tuvam cilvēkam, kurš var nepieciešamības gadījumā ļoti operatīvi ierasties tajā valstī, kurā bērns uzturēsies. Jo jebkuras valsts tiesību akti nosaka pilngadīgo personu atbildību par bērnu. Tas nozīmē to, ka, lai vērstos ārzemēs pie ārsta, nedod Dievs, ja ir kāda saslimšana vai kāda cita problēma rodas ar nozaudētiem dokumentiem un tam līdzīgi, tad būs nepieciešama pilnvarotās personas klātbūtne. Ja? Tātad vecāks, protams, pārstāv bērnu bez pilnvaras pamata, bet visām citām personām būs nepieciešama pilnvara. Otrs, izvēloties starp pilnvaru vai apliecinājumu vai vecāka piekrišanu, ka bērns ceļo patstāvīgi, tad galvenā atšķirība ir tāda, kā jau minēju, šo apliecinājumu arī var izdot bērniem no 7 gadu vecuma, un apliecinājumā netiek minēta konkrēta persona, kuras pavadībā bērns ceļo. Ja, tātad atkal paliek šis atvērtais jautājums, kurš ir atbildīgs par bērnu tam, aizceļojot prom no vecākiem, tātad tad, kad bērns paliek viens. Ja, jo ar šādu apliecinājumu arī, ja faktiski, protams, 7-gadīgs bērns droši vien viens neceļos, tur būs vecmāmiņa vai vectētiņš vai radi draugi, ja, bet arī ārzemēs tad prasīs šo juridisko pamatojumu, kā uz kura pamata šī persona pārstāv bērnu. Tāpēc no tāda viedokļa, protams, es ieteiktu labāk izsniegt pilnvaras, norādot konkrētu personu, kuras pavadībā bērns ir tiesīgs ceļot. Jāatceras ir, ka pilnvaras šo ilgtermiņu, ja tā varētu teikt, var pagarināt tādējādi, ka pilnvaru var izsniegt uzreiz vairākiem cilvēkiem. Tātad, ja perspektīvē bērns var ceļot, jūs zinat, ar drauga vecākiem nākamgad, ja, tad var norādīt, ka tiek pilnvarota viena, otra, trešā persona. Ja, vai. Un tātad katru reizīti, kad bērns brauks ar konkrēto personu, šī pilnvara būs derīga un nebūs katru reizi jāraksta jauna pilnvara. Un pilnvara ceļošanai arī ir izsniedzama tātad no bērna piedzimšanas brīža. Bērns jau var ceļot ar citām personām, kas nav viņa vecāki, un līdz pilngadībai. Ja, tāpēc nevajag, varbūt uzskatīt to arī par tādu ļoti birokrātisku šķērsli. Pilnvaras var izsniegt jebkura notāra birojā Rīgā. Notāru ir pietiekami daudz, notāri ir pieejami arī ikvienā Latvijas Republikas lielākajā pilsētā. Nedrīkst aizmirst par apdrošināšanu. Ja, visi šie jautājumi, kur, diemžēl, nelaimē notiekot, tiek vākti finansu līdzekļi, lai ārstētos, lai palīdzētu atgriezties Latvijas Republikā, tikai tā vienīgā iemesla pēc, ka persona ir devusies uz ārzemēm bez apdrošināšanas. Ja. Arī apdrošināšana ir internetā elektroniski nokārtojama. Tas nav nec ilgs, nec garš process, lai to izdarītu. Ja. Tātad arī bērnam ir noteikti jābūt apdrošināšanai. Pilnvaras un šīs vecāku piekrišanas ceļojot Eiropas Savienībā, tās nav jātulko, jo galvenais šis dokuments un galvenā atbildība ir tātad Latvijas tiesību sargiem, bet, protams, arī, lai nodrošinātos, lai ārzemēs nerodas ar to valstu medicīnas iestādēm, policiju un varbūt citām atbildīgām institūcijām, tomēr pilnvar saulaicīgi iztulkot.
ja, arī angļu valodā, un it īpaši ceļojot uz trešajām valstīm, kas nav Eiropas Savienībā. Dokuments, kas vienmēr jāņem līdzi, tātad bērna pase. Jāņem līdzi tātad ir pilnvara vai piekrišana, un jāņem līdzi ir bērna dzimšanas apliecība. Vai tās notariāli apliecināts noraksts. Tātad persona, kura pavada bērnu, tai ir jābūt līdzi dzimšanas apliecībai vai tās notariāli apliecinātam norakstam. Nav jāņem līdzi bērna dzimšanas apliecība, kad bērns ceļo ar vecākiem, un bērns ir ierakstīts vecāku pasē. Un šeit ļoti uzmanīgi ar ID kartēm. Ja vecāki un bērns ceļo ar ID kartēm, tad, protams, ir jāņem līdzi dzimšanas apliecība, jo no ID kartes mēs nevaram izsecināt, ka bērniņš ir vecāku bērns. Un ar apliecinājumiem mutiskiem, ka tas tiešām ir mans bērns, diemžēl vai par laimi nevienai amatpersonai nepietiks. Līdzīga situācija ir arī tad, ja ceļo bērna vecāki kopā ar bērnu, bet bērna vecāki nav precējušies. Ja, tā tad arī ir jābūt arī tādā gadījumā līdzi bērna dzimšanas apliecībai vai bērnam ierakstītam vecāku pasēs. Padomāt par bērna drošību un sagatavot laicīgi dokumentus ir noteikti tas, ko es novēlu, lai ceļojumi, lai atpūta šajā vasarā būtu izdevusies.